Es neraujos būt Saeimā. Mani darbs šobrīd Eiropas parlamentā, kur es aizstāvu mūsu valsts intereses, strādāju ikdienā. Ko es gribu darīt, ir vadīt nākamo Latvijas valdību. Es esmu tam gatavs, gan pieredze ilgadīgā, gan Latvijā, gan ārzemēs. Man ir ļoti skaidrs redzējums, kas ir jādara. Mums jaunā vienotībā ir ļoti spēcīga komanda, kas to var īstenot. Mums faktiski visā pasaulē briest to, ko varētu saukt pa vētru. Politiskā vide ir ļoti neskaidra. Tādai mazai valstī kā mums, mēs nevaram atļauties nestabilitāti. Jo mierīgāk mums būs politika un skaidrāk tas, ko valdība dara, jo vieglāk mēs iziesim cauri tam, kas briest. Tātad es strādāju jomās, kas saistās viss ar ekonomiku enerģiju. Es esmu strādājis pie Eiropas likumiem, regulām, kas palīdz nostabilizēt Eiropas kopējo banku sistēmu, kas palīdz nostabilizēt eiro valūtu kā tādu, kas palīdz stiprināt Eiropas un līdz ar to arī Latvijas neatkarību no Krievijas energo avotiem. Es strādāju pie tā, lai Eiropas tirgus būtu pēc iespējas atvērtas, iekšējās robežas atvērtas, kas mūsu ekonomikai nāk tikai pa labu. Tas darbs, es esmu bijis, no, es esmu akadēmiski izglītots, es esmu bijis akadēmiķis, pētījumiem nodarbojies, es esmu bijis uzņēmējs tagad politikā. Tas darbs, ko es esmu darījis pēdējos gadus, sakombinē šo visu, ir jāspēj iedziļināties dziļi detaļās, tajā pašā laikā jāspēj pārredzēt lauku un saprast, ar kuriem ir jāsaspēlē. Es ar viņu runāt, protams, viņas valodā, vācu valodā. Guten Tag! Līdzīgi kā franču kolēģiem es runāju franču valodā un pāriem es runāju angļu valodā. Bez angļu valodas vispār nav iespējas strādāt starptautiski. Viena lieta, ko es esmu redzējis, ir, ko jebkurš, kas ir ceļojis, ka var labāk dzīvot, nekā mēs dzīvojam. Kas ir atšķirība, ja tā ņem? Nav jau, ka zviedri vai dāņi vai vācieši būtu gudrāki par mums. Nu, ja tiešām ņemtu uz tīro inteliģenci un uz izdomu, es domāju, ka latvieši būtu pat pārāk ļoti daudzajās jomās. Tātad nav mūsu individuālās spējas, bet ir tas, kā mūsu sabiedrība, kā mūsu institūcijas ir noorganizētas. Nu, tur mums ir izaicinājumi, bet tas viss ir labojams un mums ir ļoti daudz labu piemēru, no kuriem mācīties.